Pārdaugavā aktīvi sākusies panorāmas rata būvniecība. Starp Raņģa dambi un Slokas ielu sākusies pāļu urpšana. Vienlaikus tiek ražota arī pati konstrukcija un kabīnes. Rata būvnieks sola, ka tas būs augstākais panorāmas rats Baltijas jūras valstīs un labā laikā no tā būšot saskatāma jūra. Par jauno akcentu Daugavas kreisajā krastā stāstā Ekīnce. Laukumā starp Slokas ielu un Raņķa dambi darbi rit pilnā sparā. Sākusies testa pāļurpšana un pārbaude, kam sekos visi pārējie darbi. Tiks izveidot divi testa pāļi un tiks veikt testi šiem pāļiem uz viņu stiprības noturību. Starpība, teiksim, atšķirība starp parastajiem pāļu veidiem ir tā, ka šie pāļi strādās ne tikai uz spiedi, bet arī uz stiepi. Tātad testējot šos pāļus, viņi būs jātestē arī uz stiepes noturību. Kopsumā tiks iebūvēti 67 pāļi. Vidējais pāļu garums ir apmēram 30 metri, kopējais pāļu garums apmēram 2 km. Tas nozīmē, ka, ja mēs gribētu, mēs varētu nobetonēt celiņu no šejienes līdz pat Vecrīgai. Pēc tam, kā tiks iebetonēti pāļi, tiks veidots režoks, montēta pati rata konstrukcija. Paralēli tam tiek veikta inženierkomunikācija, montāža un pieslēgšana. Vēlāk tiks veidots labiekārtojums un būvēts arī paviljons priekš panorāmas rata apkalpošanas. Plānots, ka rats būs 65 metrus augsts un augstuma ziņā kaimiņu valstīs tam nebūs konkurentu. Mēs varēsim no šejienes redzēt panorāmu pār, protams, visu Pārdaugavu, pār pilsētas centru un labā laikā es domāju, ka mēs arī redzēsim jūru. Mūsdienās prognozēt celtniecības darbu pabeigšanu ir diezgan tāds riskants solis. Plāns ir nākošā gada vidū, kad viņš varētu sākt darboties, bet ir ļoti daudz, kas atkarīgs no iekārtu piegādātājiem, no tehnoloģiju piegādātājiem. Termiņi kādreiz pabīdās uz priekšu neprognozējumu. Atgādināšu, ka tiesības uz šī projekta realizāciju ieguvis Lietuvā reģistrēts uzņēmums. Tas bija arī vienīgais pretendents uz apbūves tiesībām šajā teritorijā. Vairāki tuvējās mājas iedzīvotāji aktīvi iebildi iecerēja, taču būvotļauja tika saņemta. Tāpat panorāmas rata cēlēs izrak un pārstādīja divus kokus, kas atradās rata teritorijā. Te labiekārtos arī parka celiņus, pa kuriem varēs sasniegt pārējo parka daļu. Pēc okupācijas pieminekļa nogāšanas šī vieta iegūs jaunu veidolu un nozīmi, piedāvājot aktīvas atpūtas iespējas. Aikīns Arķums Kačarjans, Latvijas televīzija.